Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Matejs 10. Nodaļā. Jēzus saka, kas jūs uzņem, tas uzņem mani. Un kas mani uzņem, tas uzņem to, kas mani sūtīs. Kas uzņem pravieti praviešu vārdā, tas saņems pravieša augu. Kas uzņem taisno taisnā vārdā, tas saņems taisnā augu. Un kas padzirdīs vienu no šiem vismazākajiem ar biķeri augsta ūdens vien tādēļ, ka to sauc māceklis, tam viņa auga nezudīs. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Šajā nedēļas nogalē notiek mūsu draudzes brīvdabas nometne Ķečos pie Unguru ezera. Runā, ka tur esot vēl mitrāks un augstāks kā te. Tur ir lekcijas, bībeles studijas, diskusijas, redošas darbnīcas. Vakar vakarā bija pašu iestudēta izrāde, brīvdabas dievkalpojums kā Korintas draudzē, kopīgas sarunas, tikšanās, iepazīšanās, sadraudzēšanās un pabūšana vienatnē. Tēma, kas caurvī visu nometnē notiekošo, ir apokalipse, jeb Jāņa atklāsmes grāmata. Šai tēmai, grāmatai pašās Bībeles beigās, bet arī tam, kas tā sākumā pievērsīsimies arī mēs šajās dažu desmitu minūšu pārdomās, vai arī mēs, kuri esam palikuši mājās, tomēr būtu mazliet uz viena viļņa ar visiem citiem. Vakar kontemplatīvajā dievkalpojumā mēs iedziļinājāmies stāstā par Bābeles torni. Šis stāsts noslēdz tā saucamos cilvēces pirmvēstures stāstus, kas atrodami pirmajās 11 pirmās mūsu grāmatas grāmatās, nodaļās. Līdz pat Abrahāma aicināšanai šie stāsti, kur Abrahāms tiek aicināts iziet no sava tēva nama, no zemes uz zemi, kuru Dievs rāda. Līdz šim brīdim, līdz Abrahāmam, ir šie stāsti Bībeles sākumā. Šie stāsti ir mazāk vēsturiski notikuma apraksti, kā metafors, kuras vēstīja netik daudz kā un kad un cik un cikos, kas notika, bet ko tas nozīmē? Būt cilvēkam pasaulē un kādu veidu pasaule ir šī pasaule, kurā mēs dzīvojam. Un tā Bībeles pašā sākumā atrodās šie mums visiem labi zināmie stāsti par radīšanu, par Ādamu un Ievu, par Kainu un Ābelu, par Noā un plūdiem un arī par Bābeles torni. Skaisti stāsti, kurus tā ir iemīļojuši svētdienas skolas bērni, stāsti, ar kuriem ir pilnas visas bērnu grāmatas par Bībeli. Bet Bībeles beigās Jāņa atklāsmes grāmatas stāsti, no kuriem vairums gan ir stāsti par šausmām un briesmām un ciešanām un mums zināmās pasaules gandrīz vai bojāeju. Nu, par šiem stāstiem laikam svētdienas skolas bērniem māc mazāk. Kaut arī paši bērni iespējams būt starā, diez vai svētdienas skolas bērniem detalizēti tiek mācīts, nu, piemēram, par badu, mēri, plēsīgiem zvēriem, trešdaļas zemes sadegšanu, jūras radījumu bojāeju, saules un mēnesi aptumšošanos, sisiņiem monstriem ar cilvēku sejām, kas visus cilvēkus mocas 5 mēnešus, lielo Armagedonas kauju, vai par eņģeli, kas pēc kaujas aicina visus mīloties ar nogalināto miesām, par ienaidnieku sagūstīšanu un iemešanu degošā sēru jūrā. Nu, laikam šīs aizraujošās tēmas patiešām nav pārāk iecienītas svētdienas skolā, un tas ir gluži saprotams. Ja nu vienīgi kaut kas no šīs grāmatas beigām par jauno zemi un jaunām debesīm. Tomēr ziniet tas, ka Bībeles beigās atrodās šāda šausmu stāstu pilna grāmata, nebūt nenozīmē, ka tad vismaz varbūt ar sākumu ir labi.
Jo Bībeles sākums nebūt nav mīlīgāks kā Bībeles beigas. Jo tur pašā sākumā jau tiek iezīmētas visas tās problēmas, ar kurām būs jācīnās cauri visām Bībeles lapusēm un kuras savu kulmināciju atradīs neparastajā Patmas Jāņa atklāsmes grāmatā. Jo redziet, mēs jau esam tikai pieraduši Bībeles sākuma stāstus lasīt kā bērniem domātus. Nē, tie ir nopietni pieaugušo stāsti par pirmo nodevību un vainas uzvēlšanu otram, par pirmo slepkavību un izvikšanos, ka nekas jau nu tāds nav noticis, par plūdiem, kuros iet bojā cilvēki, dzīvnieki un visa radība, un par egoistisko Noā, kurš par to ir vai gluži apmierināts, ka veiksmīgi izglābies no grēcinieku likteņa un par to, kā viņš pēc tam piedzēries guļ. Un beigās stāst par Bābeles torni, par šo Bābeles torņu cēlāja sabiedrību, kuru kāds teologs raksturojas kā pirmo totalitāro režīmu pasaulē, kurš uzspieda savējiem un gribēja uzspiest visai pasaulē vienu valodu un vienu runu. Un mēs labi zinām, ka tas nav tikai kāds sens stāsts no Bībeles sākumiem. Daudzi no mums ir dzīvojuši valstī un zemē, kur bija viena valoda, un visiem vajadzēja domāt un runāt vienā runā. Mēs to labi zinām, par ko tas stāsts. Patiesībā Bībeles sākums ataino, par kādām šausmām pārvēršās pasaule, kura pazaudē savu patieso cilvēciskumu. Mēs tur lasam par vardarbību un meliem, par robežu ignorēšanu, par lāstiem, par apspiešanu, piespiešanu, represijām, par vienu vienīgu postu, kas mūs apņem tik ļoti arī reālajā pasaulē, ka mēs pat kādreiz aizmirstam, ar ko tad gan Bībele sākās, gan šī pasaule sākās. Ar Dieva mīlestību, ar svētību, ar absolūtu labo un jēgpilno. Mēs bieži vien aizmirstam, no kā tad šī pasaule cēlās un radās, un kas ir tas, kurā tā joprojām pamatojās un balstās. Mēs bieži aizmirstam, ka tur sākumā viss bija ļoti labi. Un kad skatāmies uz Bībeles sākumu un beigām, tad patiešām ir skaidrs, ka sākumā viss bija labi un beigās viss būs labi, taču pa vidu ir tā, kā ir. No kā tad atkrīt cilvēks un sabiedrība Bībeles pirmajās 11 nodaļās? Patiesībā katrs no šiem stāstiem viens pēc otra veistī par pakāpieniem, pa kuriem zemāk un zemāk nokrīt sākotnējo sveitību pieredzējusī un satvērusī cilvēce. Šiem pakāpieniem ir zinām attīstība un zinām virzība, bet diemžēl ne uz augšu un arī ne uz priekšu. Un vārds, kas raksturo šos kritienus lejup, ir atkrišana no atbildības. Jo patiesi, kad Ādams vainoja sievieti un pēc tam Dievu tajā, ko bija izdarījis, tā bija atkrišana no personīgās atbildības par sevi un savu dzīvi. Viņš teica, es nē, es jau neko, tie citi, viņi mani par tādu ir pataisījuši, un arī tu, Dievs, to esi pieļāvis. Tā viņš teica. Taču nākamais stāsts par Kainu un Ābeli veistī nevis par vēl vienu nespēju uzņemties personisku atbildību, bet gan par nespēju uzņemties morālu atbildību. Kad Kains, greizsirdīgs uz savu brāli, kurš dabūja šķietam vairāk, to nogalina, viņš nesaka, tas nebija es, tas bija kāds cits. Nē, viņš saka kaut ko baisāku. Viņš saka, es neesmu sava brāļa sargs. Es neesmu atbildīgs par savu brāļu drošību. Jā, es to izdarīju. Nu un, kāpēc gan vai es to neizdarītu? Kas tad viņš man tāds ir? Un tur ir kaut kas baisāks, ne? Savukārt Noā, lai arī bija taisns un paklausīgs, tomēr nekļūst par varoni, jo neizmanto iespēju censties izglābt cilvēci, kura iet bojā plūdos. Viņš neuzņemas kolektīvu atbildību. Tā vietā viņš vienkārši ieiet šķirstā, un mēģina izglābties pats. Viņš izglāba tikai pats sevi, savu ģimeni un tos dzīvniekus, kurus paņēma šķirstā. Bet princips glābjas, kas var, nav Bībeles vērtība. Un tāpēc Noā izkrīt kolektīvās atbildības eksāmenā. Un visbeidzot stāsts par Bābeles torni ir stāsts par cilvēkiem, kuri vēlējās nevis atsaukties Dievam,
atsaukties viņa daudzveidībai un aicinājumiem, atsaukties, ka šajā pasaulē ir daudz un dažādas tautas un valodas un runas, bet tie bija cilvēki, kuri paši vēlējās ieņemt Dieva vietu. Viņi gribēja sasniegt debesis ar Bābeles torni. Nevis akceptēt Dieva likumus, viņa citādību, viņa atšķirību no mums, mācīties no viņa, bet aizvietot sevi. Aizvietot viņu ar sevi. Un tā Bābeles torņa cēlāji atkrīt no pašas fundamentālākās atbildības, kas cilvēkam piemīt, ka mēs ar sevi un savu dzīvi esam atbildīgi kā lielāka priekšā, kā augstāka priekšā, sava radītāja priekšā. Tas, par ko pārvēršas cilvēce izejot cauri šīm četrām drāmām, ir noteiktos posmos aprakstīta lejupslīde. Vispirms tiek pazaudēta atbildība personiskā, tad morālā, tad kolektīvā un visbeidzot, nu, gandrīz vai ontoloģiskā līmenī. Un tieši no šī posta un sabrukuma Dievs aicina iziet Abrahāmu. Un kad mēs lasām šos vārdus, kurus viņš saka Abrahāmam, izej no savas zemes, no sava tēva nama, tas nav stāsts, ka viņam ir jāatstāja savus papucītes un jādodās vienkārši kaut kur uz jaunu zemi. Te ir runa nevis par kaut kādu geogrāfiju, bet patiesībā te ir runa par iziešanu no kaut kāda tāda posta, sabrukuma un šausmām. Tā ir iziešana no tā, ko Abrahāms uzskata par kaut ko pavisam normālu. Lūk šo postu pārstāt uzskatīt par normalitāti un tam pagriezt muguru ir Dieva aicinājums. Doties pretī jaunām debesīm un jaunai zemei, jaunas cilvēces rašanās iespējai, kur cilvēki piedzīvo sevi un viens otru kā Dieva svētību. Tāpēc vārdi par to, vārdi, kurus teica tas, kas sēdēja goda krēslā, redzi, es visu daru jaunu no Atklāsmes grāmatas, tā ir vīzija, kuru redz arī Abrahāms. Patmas Jānis un Abrahāms patiesībā redz ko vienu, redz vienu mērķi, kas izrādās nav mainījies gadu tūkstošiem paejot, jo arī mēs šo mērķi joprojām redzam. Arī tagad tas nav mainījies. Un kā Abrahāms, tā arī Patmas Jānis ir dziļi iekšā sava laika postā, ko uzskata par normālu. Viņi ir dziļi iekšā sava tēva namā, un viņiem abiem Dievs saka izej. Un šo iziešanu ir aicināts piedzīvot katrs cilvēks, jo katrs bērns, tīri dabiski, ir Dieva aicināts doties pretējā ceļā tam, kas bija ar cilvēci noticis līdz Abrahāmam. Katrs bērns ir aicināts vispirms uzņemties personisku atbildību par izdarīto. Tad iemācīties, ka ne visu, ko mēs varam izdarīt, mums būtu arī jādara. Un tādā veidā bērns kļūst par morāli atbildīgu cilvēku. Pēc tam bērnam ir jāmācās, ka cilvēks nevar dzīvot tā, kā viņš būtu pasaulē viens pats, bet tev ir jāuzņemās kolektīva atbildība ne tikai par savu ģimeni, bet arī par savu sabiedrību, pasauli un varbūt arī par visu cilvēci. Un visbeidzot cilvēks iemācās, ka atbildība ir pašas esības pamats būt atbildīgam ne tikai radītāju priekšā, bet līdzdalīt šo atbildību ar radītāju kopā, par visu, kas ir. Un tikai tad, kad cilvēks ir apguvis visas šīs četras atbildības formas, viņu var uzskatīt par pieaugušu un nobriedušu cilvēku. Viņš vairs nav zvēriņš un bērniņš. Tikai tāds cilvēks ir atkal kļuvis par Dieva tēvu un līdzību un sadzird Dieva balsi. Un tāpēc arī ar Abrahāmu beidzas cilvēces pirma vēsture un sākas vēsture. Jo viņš ir pirmais, kurš sadzird Dievu, kurš runā ar Dievu. Tāpēc viņš ir mūsu ticības ciltstēvs, ka viņš ne tikai atbild un atsaucas, bet kurš arī jautā, strīdās, apelē pie Dieva. Viņš ir pirmais, kuram Dievs bija kaut kas dzīvs un īsts. Kāds sakars Bābeles torņa cēlāju totalitārajam režīmam ar vienu valodu un vienu runu, kuri centās nostiprināt savu vietu un lomu arī debesīs, kāds viņiem sakars ar Patmas Jāņa Atklāsmes grāmatu? Jāpiezīmē gan,
ka varbūt jūs mazliet mulsina, ka es viņu saucu par Patmas Jāni, bet to es daru ar nolūku, jo ir svarīgi viņu nesajaukt ar apustuli Jāni, Jāņa evaņģēlija autoru, jo šie ir divi dažādi cilvēki, pilnīgi dažādos laikmetos dzīvojoši. Jāņa evaņģēlija autors un Jāņa atklāsmes grāmatas autors nav viens un tas pats cilvēks, un tāpēc Patmas Jānis. Jo redziet, Patmas Jānis piederēja pie Jēzus sekotājiem, viņš bija jūds, diezgan stingrs un strikts, un viņš dzīvoja laikā, tādā ļoti dramatiskā pārmaiņu laikā, pirmā gadsimta beigās, kad veidojās tas, ko mēs šodien saucam par kristietību. Un tas veidojās no tiem cilvēkiem, kas bija jūdi, no vienas jūdu kopienas, kuri uzskatīja, ka viņi ir atraduši Mesiju Kristu. Un tā kopiena mainījās, un tas viss veidojās par kaut ko atsevišķu, par kaut ko tādu, kas vairs sevi neidentificēja ar ebrejiem, ar judaismu. Un tas bija tāds ļoti liels pārmaiņu laiks, kur kaut kas vecais iet bojā un kaut kas jauns veidojas, un to es tam visam pa vidu. No citas puses tas bija arī viens ļoti satraucošs laiks, jo jaunās kristiešu kopienas saskārās ar ļoti redzamo un dominējošo uzbāzīgo romiešu reliģiju, kurai piederēt bija dzīvot saskaņā ar valsts likumu. Tev bija jāpieder šai reliģijai un tā balstījās imperatoru dievišķošanā un pielūkšanā. Un tev bija tas tur jādara, citādi tev vienkārši saņēma ciet. Un pie tam tas laiks vēl bija tāds ļoti liels ekonomiskas un politiskas nestabilitātes laiks. Un šajā laikā Jānis no Patmas savas arī raksta savu grāmatu. Viņš raksta, jo viņš saprot, kā visā šajā juceklī, šajā bābelē noturēsies kristīgā draudze. Kā viņu neaizsaucīs prom tas laikmets, kurā tā atrodas. Un viņš raksta šo savu grāmatu, atklāsmes grāmatu. Raksta par vislielākajām cilvēku bailēm un vislielākajām cilvēku cerībām. Un patiesību sakot, šādos juku laikos arī šādas grāmatas parasti top, jo tad, kad kaut kas tāds notiek ap mums, tad mūsos pamostās visi tie iespējamie un šausminošākie scenāriji tam visam, kas tik vien ar mums varētu notikt. Un Jāņa sajūta patiešām tāda bija, un tā skaidri atklājas atklāsums grāmatā, ka ļaunums ir samielzis tādos apmēros, ka tūdaļ lielais vadzis lūzīs. Visapkārt nešķīstība un negantība, kur vien pagriezies visur pagānu tempļu uz katru stūru, statujas, kuras jāpielūdz. Un arī kristīgā draudzē nav miers. Tur mūsu jūdu kristiešu draudzē Valžas iekšā visādi pagāni un grēcinieki, visāda romiešu kultūra un paradumiem piesātināti un judaismā neapgraizīti ļaudis, kas sola pestīšanu visiem, gan jūdiem, gan grieķiem, un viņi neciena gadsimt ilgās jūdu tradīcijas un paražas. Jā, arī priekš manis. Tagad nometnēji domājot par atklāsmes grāmatu, tas bija tāds liels jaunums un atklājums. Aptvert, ka Jānis savā grāmatā cīnās ne tikai pret Romas varu un impēriju, bet viņš cīnās arī pret tiem, kurus viņš uzskata par iekšējiem ienaidniekiem. Un proti viņš cīnās pret to, ka nejūdi, pagāni, uzauguši un piesātinājušies ar romiešu kultūru, tagad pat taisno neapgraizīti un nepārgājuši judeismā, pat taisno neievērojot stingros bauslības noteikumus, pat taisno nāk iekšā jūdu kristiešu draudzēs un tās saindē ar savām grēcīgās kultūras normām un netikumiem. Jānis bija neapmierināts, ka pirmā gadsimta beigās kristieši bija tik atvērti pagāniem un tik gatavi uz kompromisiem ar šiem jaunpienācējiem. Un viņam bija lielas bažas, ka draudze nespēja turēties pretī šiem kārdinājumiem un atkritīs no ticības. Un te mēs redzam, ka tas vecais strīds starp Pēteru un Pāvilu, kas ir apustuļu darbu grāmatā, un šajā nedēļā mēs svinām Pēteru un Pāvilu dienu, ka šis vecais strīds, kurš jau it kā viņam jau vajadzēja būt atrisinātam, nē, atklāsums grāmatā tas uzliesmo no jauna, Un tā kā šī ir pēdējā grāmata Bībelē, tā šis strīds arī tā paliek līdz kavam neatrisināts. Jo redzēt,
pirms Pāvila pagāni jūdu draudzēs bija kā tādi otrā šķiras cilvēki. Arī jūdu kristiešu draudzēs. Viņi zināja šajās draudzēs savu vietu. Šīs draudzes bija viņus viesmīlīgi uzņēmušas. Pagāni bija ļoti tam pateicīgi. Bet viņi bija kā tādi melnie, kurus viesmīlīgi uzņēmušas balto draudzes. Un viņi zināja, ka baltie ir baltie un melnie ir melnie. Taču Pāvils ieviesa pavisam kaut ko citu, ka pagāni var kļūt par kristiešiem nekļūdam par jūdiem. Un tad nu šie pagāni tad redzēja sevi līdzvērtīgus jūdiem, kādreiz pat pārāks par viņiem, jo viņi zināja, ka pieder Dieva tautē nevis ar apgraizīšanos, nevis ar bauslības noteikumu ievērošanu, bet ar kristību. Bībelē šis strīds un spriedze netiek atrisināta. Bet varbūt tā arī tam jābūt, jo tikai pati dzīve un draudzes un baznīcas pieredze cauru laikmetiem var pamazām sakārtot šo vienmēr tik aktuālo jautājumu. Jautājumu, kurš nebūt nav mazsvarīgs arī mūsu laikos. Nu, vai tiem, kas nāk pie mums no apkārtējās pasaules, no šī laikmeta un kultūras, vai mums ir vai nav jāspiež pieņemt un praktizēt viņiem mūsu arī kādā brīdī radušās paražas līdz pēdējam punktam visas prakses vai ierobežojums. Tas ir tas jautājums, vai nu mēs noslēdzamies un uzstādam skarbus noteikumus tiem, kas ar mums kopā vēlētos būt, vai arī mēs atveramies un atļaujam kaut ko riskantu, garīgu, kultūru, savstarpēju apmaiņu, bagātināšanos. Un šo jautājumu patiešām viņu nevar atrisināt Bībeles lapusēs, jo tur mēs redzam, ka viņš reiz ir kā atrisināts atkal no jauna pašās beigās uzliesmo. Jo to risināt ir aicināt nevis Bībeli, bet mēs. Un tieši šī jautājuma dēļ arī veidojas daudzas robežšķirtnes arī mūsu laikos un mūsu kristietībā. Tas ir tas jautājums, kā domu biedri esam mēs vairāk – Pāvila vai Patmas Jāņa? Reizēji apzinoties, ka svarīgas ir abas šīs līnijas, gan atvērtība, gan arī rūpes par savu identitāti, par savu pārliecību, neļaujot kaut kam vienkārši to aizvalcīt prom. Jā, patiesībā runa nav, ka ir tikai viena atklāsmes grāmata. Jaunā derībā ir vismaz divas lielas atklāsmes, ja ne vairāk, gan Pāvila, kuru Dievs aicināja sludināt pagāniem, gan arī Patmas Jāņa. Un ir vienlaikus jāpatu redzes vok abas. Un jādomā par to, kurai no šīm atklāsmēm mēs piederam vairāk, ar kuru mēs vairāk identificējamies. Pie tam arī jāpatur mazliet prātā tā interesantā lieta, ko gan nav laika šobrīd tā iztirzāt, ka ja Pāvila atklāsme, Pāvila līnija, Bībelē iekļuva viegli un dabiski, par to nebija šaubu. Tad Jāņa atklāsmes grāmatai gan tik viegli neklājās. No 4. Gadsimta sākumā viņa tā pa naža asmeni, pa šauru spraudziņu tomēr tika pieņemta un ievikta Bībelē kā tās pēdējā grāmata. Stāsts par šo grāmatu ir bijis ļoti sarežģīts. Visi laikmeti, baznīcas un konfesijas ir izmantojušas šo grāmatu savām cīņām. Daudziem šīs grāmatas saturs bija kā tāda medusmaize, lai vērstos pret citiem. Katram savu ierakumu pusē stāvot ir bijis vienmēr pilnīgi skaidrs, kurš tad ir tas zvērs un kurš ir tie vilcis pravieši. Un kas ir tā patiesā ticība, kur apliecinot izradzētie tiks izglābti, bet pārējie tiks izdzīti tumsībā un zobu tricēšanā gan šajā, gan nākamajā pasaulē. Vai nu tie ir pagāni, vai jūdi, vai neticīgie, vai citu reliģiju cilvēki, vai herētiķi. Jo tā kā šī grāmata ir par cilvēku cilvēkajām bailēm, tad te ir tā milzīgā iespēja ar šīm bailēm tālu tikt, un mēs zinām, ka spēlējot uz šīs nots var tālu tikt, patiešām. Bet patiesībā līdzīgi kā Bābeles torņa cēlāju stāsts, arī Jāņa atklāsums grāmatas stāsts mums rāda, cik baisa var kļūt pasauli, kurā pat Dievs un Kristus tiek korumpēts un izmantots saviem ambiciozajiem un šaurajiem mērķiem.
kur visiem spēkiem un varītēm grib panākt, lai visiem būtu tikai tā viena valoda un tikai tā viena runa. Daudz gadsimts, diemžēl, patams Jāņa atklāsums grāmata rulēju seļu, naida un neiecietības uguņos. Un tomēr, kā mēs dziedam savā baznīcas himnā, vai būtu velnu dieskāds bars, tas elles varēja pāri, tā arī, vai kādi būtu tie murgu scenāriji, kurus Patmas Jānis saliek kopā vienā baisā virumā, arī viņš raksta, ka pasauli netiek iznīcināta un sagrauta. Jo šis stāsts noslēdzās nevis, kad vienkārši pēdējais izslēdz gaismu un glābis, kas var, bet šī grāmata noslēdzas jaunā Jeruzalemē, brīnišķīgā gaismas pielietā pilsētā. Jānis stāsta, ka šīs esības haotiskie un pārprotamie notikumi beigu beigās nevis šo esību iznīcina, bet gan Dieva gara spēkā pasauli atjaunos savu līdzsvaru, savu jēgu. Un beigu beigās piepildīsies nevis vislielākie murgi, bet gan atklāsies jauna pasaule, kurā Dieva gaisma spīdēs, kur plūdīs dzīvības ūdens, kur valdīs prieks, laime, mīlestība, draudzīgums. Un šo pasauli, šo cerību rada nevis mūsu cīņas, bet gan Dievs. Un tāpēc šīs grāmatas atrašanās jaunās derības beigās noslēdz ne tikai tehniski kanonu, kurām grāmatām bija jābūt un kurām ne Bībelē, bet šī grāmata noslēdz pašu Dieva atklāsmi, jo tā beidzas ar cerību. Dieva atklāsme beidzas ar cerību un nekā cita mazāka vairs nebūs. Tāpēc nevis kādiem burtiem un vārdiem, bet šai cerībai nedrīkst neko atņemt un nav iespējams arī tai neko pielikt klāt. Patiesībā tas ir tik negaidīti, ka Bībele beidzas nevis ar punktu, ka nu beidzot viss ir skaidrs, bet viņa beidzas ar jautājumu. Šī grāmata uzdod milzīgo jautājumu visiem nākošajiem gadsimtiem un laikmetiem, pa kuru ceļu iesi pasaule, baznīca, sabiedrība, cilvēka. Nu kā tu taisies nonākt jaunā zemē un debesīs? Vai tā kā Bābels torņa cēlāji, vai tā kā tas attēlots Jāņa atklāsmes baisajās ainās, vai arī tomēr kaut kā pavisam citādāk? Bībele beidzas nevis ar punktu, bet ar jautājumu. Un šis jautājums joprojām paliek atvērts. Āmen.